mēs ar Kristiānu skatāmies Uldon TV un Elizabetītes boyfriend tag, un mēs domājam, ka mums arī vajag to tag, bet tā kā mēs nevaram pataupīt mūsu jokus līdz nākamajai reizei, mēs esam 4 minūtes no 12 iekšā šajā video, un mēs arī turpināsim, bet arī ieslēgtu kameru. Jā, pareizi, 44 pusi man ir, jā. Uldons saka, viņam 44 pusi. Kā, mans kājas izmērs ir 41, un Kristiāns saka, viņa ir 40. Man ir 40. Kad tu pats vēl, nu, labi, 40. Kristiāni, ja tev ir 40, uzmēr, ka man dar tavi apavi. Jo man visi apavi ir 40 izmērs. Tu gribi, lai es uzmēru tavus apavus tagad? Jā, jā, jā. Man ir 40 izmērs. Bet, Juro, get it. Man ir 40. Tu redzi, cik liela atšķirība. Nu, bet tu teici, ka... Tad es tev 41. Mans mīļākais sporta veids. Basketbols. Basketbols. Kristiān, kāds ir mans mīļākais sporta veids? Brazīlija buttlift? Tā ir aerobics. Aerobics sports. Kāds tev liekas ir mans mīļākais sporta veids? Man liekas, tas mīļākais sporta veids ir basketbols. Tāpēc, ka tu varētu patikt basketbolist. Man patīk basketbols un basketbolist. Es arī spēlēju basketbolu līdz komandas kapteina gadu, bet es nevienu aizmazgāju uz laukumu. Tā kā tu vienreiz trāpīji grozā? Es māku ļoti labi spēlēt bumbu. Bet kāds ir mans mīļākais sporta veids? Hokejs. Ir ienīstu. Pilates. Peldēšana. It's okay. Bet tu zini, ka tev ir mīļākais sporta veids? Jā, mans mīļākais sporta veids ir volejbols. Ikdienā. Ir tikai viens sporta veids, kas man nepatīk vairāk kā hokejs. Un tas ir futbols. Hokejs un futbols ir tik garlaicīgi, tīpaši mums cilvēkiem ir sliktu redzi, tā kā iecalda sejma. Es esmu kādi komentē, Krištapāns, tad viņš padod tur šeftapānam, un tad pārņem vadību, nezinu, Artūrs Irbe, un tu tā kā, what the fuck, neko neredzi, viss tas pats. Viņš tā kā tāds skudriņš skrāļa pa laukumu. Es neredzu, kur tā ripa vienmēr ir, jo man vienkārši pārāk slikt redzi. Mīļākā dziesma, nu kas man mīļākā dziesma? Es zinu. Nā? Don't stop it again after. Un varbūt otra būtu Justin Timberlake, I'm bringing sexy back. Nā, kaut kāda varbūt no Justin, bet sexy back varbūt īsti, nē? Jā, jā, tās mīļākās mainās. Mīļākās mainās, jā. Sirdī tas Michael Jackson, tas ir to don't stop, jā. Domāju, viņš ir redzējis Michael Jackson dokumentālo. Es domāju, viņš negrib noticēt. Uldons gan skatījies šo video. Uldons, tu esi redzējis to Michael Jackson dokumentālo? Kā viņu sauc? Tu domā par to pedofilu skandālu? Jā. Leaving Neverland. Jā, man ļoti patīk, ļoti labi. Kāda man mīļākā dziesma? Nu, tas rock'n'rollists. Tas, ko tu klausies. Tas, kas ir bēdīgs cien. Kaut kas no viņa. Tas tumšais. Ar tumšiem matiem. Baltā dainais. Billy Bailish. Billy Idol? Jā? Viņš bija sērķins. Kādā krāsā viņam at... Tumši. Tas nav Billy Idol. Tas ir Brian Smolko. Es pēdējums abi šīs atbildes, tāpēc, kas nezinu, kas man mīļākā dziesma. Kas ir mani mīļākā dziesma? Kaņē vēstu kaut kas par Jēzusiem. Kaut kas par Jēzu. Nu tā ir tā kā, nu kas man mainās, bet ultimate mīļākā dziesma. Man patīk N-word in Paris. Ninjas in Paris. Ninjas in Paris, of course. Of course, Janet. Labi, ejam tālāk. Ejam. Pagaidām tev vispārībā ļoti raiti ietklausies. Kāda ir mana mīļākā krāsa? Tava mīļākā krāsa ir melna. Nē. Tava mīļākā krāsa nav melna? Mhm. Pelāka? Mhm. Nu, ne jau zila. Jā. Man arī zila. Nu, vien. Jā. Man bija jāmen. Tu būtu svinējusi? Jā. Mēs gan neskaidrām punktus, bet vienīgi zini, ko otrā mīļākā gan tev melna, vai ne? Jo otrā mīļākā melna? Ja man būs. Ja tu laiks pa logiem logu. Bet sadarām, ka Uldonam būs gaiša zila mīļākā. Baby blue. Jā, cause he that type of person. Ninja. Gaiša zila. Gaiša zila. Jā! Kāda ir mana mīļākā videospēle? Tā ir mīļākā videospēle Counter-Strikes. Kurš? Ir vairāki. Tas, kur šauj. Visi ziņā šauj. Tas, kur tu spēlēji daudzus gadus. Constructors. Bet man mīļākais tagad pauc CS16, jo mēs esmu spēlējām Officams Constructor turnīri. Tā mīļākā video spēlē ir Sims. Es būtu tā, Čiks, jā, bet
Īsmēr, man nāmīļāk, nu, sips vēl spēc garlaicīgi spēlēs, un kāpēc? Man patika Spyro, tāds pūķis lido, viņam jāvāc tādu dimantiņu, ir man ļoti patika. Nu, viņš ir tādos questos, man patika tāds adventure spēles, bet kas nav ļoti vardarbīgs. Bet tev nepatika kaut kāds World of Warcraft vai kāds ir Virgin spēles? Es nekad neesmu spēlējis video spēles, tā kā es esmu tik anti-Virgin, ka es nekad neesmu spēlējis video spēles autorā. Nevienreiz. Es nospēlēju tikai Counter-Strike 7 vai 8 gadus, bet citādāk, kad es mēģināju kaut World of Warcraft vai kaut šitādu spēles, man nepatika. League of Legends. Un tāpēc, ka tu jūti, ka tev celka aug un tu nevari. Un paliek ļoti nekomfortabu. Vērtspils? Jā. Ar kādu slavenību es labprāt satiktos un uztaisītu bildi ārzemi. Latviešu. Ņitiga! Kas tas bija vispār? Labprāt satiktos un uztaisītu bildi. Kopēju bildi. Latviešu? Ārzemi. Nu, Latvijas! Ņitiga! Johnny Sins var enās vēl. Johnny Sins? Es kāds porno aktieris? Izklausās? Nē. Ok, top 3 cilvēkiem, kuriem es gribētu sasīt bildi. Jā, tu stāsīt bildi ar kaut kādu autorgrāmu, tā, kas tev patīk, ar Kanye West un Reciproki. Reciproki. Ar Tyler Creator. Protams, es gribētu Tyler the Creator un loģiski. A Kanye. Ko es, kas būtu mans top 3? Tev būtu tas čels sarkanajā fonā. Kā viņi sauc? Billy Elliot. Elliot the faggy dude. The straight fag. The guy who probably uses his tears as lube. After snorting heroin or something. Tas? Tu teici, ka tur ir divi tādi. Ar rock'n'rollistiem tu uztaisītu bildes. Un trešais, ar ko tu uztaisītu? Patīk, ka tu Brian Molko turpēc saka par Billy Elliot. Tā kā, Billy Idol man arī patīk, bet tajā tu jūs jauc kopā. Kaut kas. Tu varētu uztaisīt bildi arī ar Jack Russell terjeru. Jack Russell. Russell Brand. Russell Brand, jā, pagaidu nosauc divus. Es nosaucu trīs. Tu vieši nosauci Billy Elliot divi tādi? Jā, nu tas, ko tu teici, un tas otrs. Ok. Jā? Es gribu, es arī ar Tyler gribētu bildi. Ar Tyler the Creator? Jā, pēc skatildes iespējams varētu mēģināt viņu koļīt. Man liekas, viņš tomēr ir gejs. Viņš nav gejs. Viņš nav? Nu, viņš it kā ir gejs, viņš iznāca ar... Nu, viņš jau nebija iznāca. Viņš iznāca kā gejs, tikai lai mēģinās viņu likt mierā. Es nezinu, man ļoti patīk Tylers. Es nezinu, es varētu to tā kā... ar viņu kaut ko darīt seksuāli, jo man viņš vienkārši ir kā inspirations. Man patīk vienkārši viņš kā radošs cilvēks, šobos varētu, vai es varētu viņu seksoties. Bet, piemēram, Asaproki, ekli. Snack on that ass, all night long, baby. Ar Kaņas arī, man liekas, nevarētu seksoties. Varētu. Ja mēs ir Kaņa, bet pret tevi paliktu rough, tu varētu. Es varētu, jā. Jo Kaņa ir tas, ka viņš var būt nopietns ļoti. Tā kā tajā brīdī, ka viņš būtu tik nopietns, tā kā Kristiāna nerunā. Oh, Kristiāna pagriezies un nerunā. Jā, tu varētu viņu seksoties. Es varētu seksoties. Jā, es nekad, man vajag to tā kā man energy. Man vajag to roughness. Piemēram, Tyler the Creator would never. Nav, nē. Ar Asaproki tu varētu mīlēties un seksoties. Tu varētu mīlēties lēnā pie mūzikas un skaisti, jo Asaproki is that kind of ninja. Bet tā kā ar Kanye tu varētu pīsties. Jā. He could pound you. That's what I'm looking for. Ok, top 3 cilvēki, ko tu varētu seksoties šitā. Nu, Russell's Brands man ļoti patīk. Viss. Viens cilvēks patīk. Roy Rodgeru gribētu tā kārtīgi nopisties. Mēs varētu esi tikai vienkārši trīsam ar Roju. Nu, es jau negribu. Bet es vienreiz tagad tur nebija klātas Rojam prasīju, vai viņš varētu tā kā, ka Kristiāna novēl krušturu, ka viņš tā viņam pupojas. Un es teicu, jā, pupi jau nav nekas tāds. Nopietni? Jā, es teicu, kas ir tā kā peža kaut kas tās, viņš teicu, jā, kāpēc? Peža smird. Nē, nesmird gan. Es jau teicu, jā, ka peža smird tāpat kā pīmpis. Jā, tu tev vienkārši jārūpējās, good personal hygiene. Mēs aizrunājām. Kas kāņu būtu Johnny Sins? Jā, es tu varētu uzlaicīt. Kas ir Johnny Sins? Tas nav kaut kāds... Actually porn star. Tas ir porn star. Kāpēc? Tu mums iegiesim porno, tā kā why? Jā. Why is it special? Ok, Johnny Sinks man vēl patīk jūs. Ļoti. Mm. Man patīk... tev atvēri? Jā. Man patīk Steve-O ļoti. Steve-O? Jā. Kāpēc tā ir tā kā pirmā slavenība, ko Uldons Vera gribētu novičēties un Elizabetīte to zina? Kas viņā ir tik special? Nē, stāsts nekas tāds special. Tāpēc, ka viņš ir skūtu galu. Jā, nu Uldots vieši var iztēloties sevi, ja viņš skatās video, kur ir tas Johnny Sins, un viņš var iztēloties sevi. Varbūt cilvēki viņam saka, ka viņš ir līdzīgs viņam, mums jāredz viņa seja. Kur ir viņa seja?
Tas ir gīvs kaut kāds. Es nemāku no datora skatīties. Tu esi no telefona skaties? Jā. Tu no datora? Es redzu, ka es biju no datora, jā. Es redzu, ka tas tāpēc, ka I have addictive personality, un ja es sāku skatīties, es gribēšu katru vakaru skatīties. Pornā? Kur ir viņas seja? Kur ir viņas seja, viņas ir pājām? It's so big. Viņam pašam ir savu tā kā kompānija. Kāpēc viņš ir tāds dude? Kāpēc piecas meitenes grib vienu uz otru stāties reverse cowgirlā? Dēļ šī čailīša. Tā kā, ko Uldaus zina, ko tās meitenes zina, ko mēs nezinām? Kāpēc Elizabetīte to zina? Jā, nu viņi ir riktīgi kinky couple, jā, nu. Elizabetīte casually pateica, jā, tas čals, ko tu gribētu uztaisīt bildi Johnny Sins. Ja viņi uzreiz jau zināja, viņi pateica to tik casually, kad viņi, jā, viņi varētu būt tāds, kas ir pieredus. Might be. Pie pornografijas. Bet es nesaprotu. Nu, viņš nav arī tik liels, viņš tās diezgan... Viņš ir, oh! Es arī nesaprotu to prikolu, kad ir tā kā viens čals un kāds piecas čikses. Kā tu var būt tas čalis, jo tu zini, ka tu neapmēnēsi nevienotām sievietēm? Nu, negribu. Un kā tieši šitais īstās seksuālai? Fun. Tur ir literally viena čiks varbūt dod blowjob un pārējās tā kā vienkārši priecājās. Tāpēc, ka tu uz to skaties no čiks skatu punktu, pasies to no čaļa skatu punktu. Nesties to, ka tu nedēļ sklāt pie pīmpja, tāpēc, ka lienīt viņu šobrīd sūkā. Bet tā kā čalis, ka viņš, protams, viņš gribētu piecas plikas vecenes ar plikiem pupiem savā priekšā, kas katru mēģina tā kā pieskarties viņu dzīvumu locekli. Kas notiek tajā meitenē ar to tetvējumu, honey? Vai šis video tikko palika par tā kā Kristiāna bērtu komentē pornogrāfiju, jo tā arī ir ļoti laba video ideja. Kas tas ir? Kas tas patē? Pasies, re, kur ir viens fons, re, kur ir otrs fons, re, kur ir trešais fons. Kas tas ir? Tas ir aizskatis taisa prezentācija. Kāpēc viņš tā? Šis tā? Es nezinu, man ir tik daudz jautājumu. Kāpēc tas viss ir? Es klausos. O, ko viņš saka? Kas ir tā? Kas ir tā meita, kas taisa to skaņu visu laiku? Tad ir vairāk. Rekordis atvērums ir klāt. O, var redzēt, jā. Kas tur notiekās? Izlasam. Where there is love, there is life. Forget the ink and take the fall. Fall? If it's what you want, it's worth it all. Un tad ziņai klāts, live, laugh, laugh, happiness. Yesterday, live for tomorrow. Her name's Karen. Bet tajā tas, kas smar tevi, man liek ieklausīties, ko tas meitenes runā. Tā kā tas skaļas, ko es izdušu backgroundā, kad ir piecas meitenes un viens čels, tā kā... Nē, es nekā nevarētu. Es varētu pastīties vienkārši tīri interesi pēc, bet es nekā nemasturbētu pie šitā. Nekā. Nu, man noteikti neprasītos, bet tā kā šis būtu vienīgais porno video pasaulē, es masturbētu pie viņa. Nu, man būtu, jā. Ja nebūtu izvēle. Jā, nē. Indiešu porno. Vai šitais? Tu varētu masturbēt pie indiešu Čiks viņi nevar iedīt trautot. Nu, nu viņiem piespieda. Kāpēc ir jātaisa tā skaņa visu laiku? Un kas tā metnē uz rokām rakstīts? Kam? Jā! Ok. Patenam uz priekšu? Tā kā jā. Tā kā jā. Es ā, viņas būs tie! Jēbal! Ak, Dievs, es vēršu! Es neesmu lesbe! Es neesmu lesbe! Es neesmu lesbe! Es ak, Dievs! Fuj! Iztāsies, ka human centipede pārāk daudz plikas vecenes. Reāli pretī. Nē. Reāli pretī. Bet es gribu zināt, kur tas reverse cowgirl, ko viņi tik ļoti sasolīja? See, this is what I mean. Tev ir 5 mēnesis, bet viņas nevienu nevar apmierināt, jo tas, nu... Jā, viņam jāēd katrai sava dirsa. Un kā tieši viņš varēs izrāst šito meiteni pasi? Uz rokām stāvot. Gdies lūdzu? Un bērm, ok, viņš šādi tā ģibēm, ko viņš ar tai meitenei? Nav pat meiteni, kas ir viszamāk. Nē. I'm not up for this. Nē. Es nekad biju redzējis porno, kur ir tik daudz meitenes. Es nekad biju uzspiedusi vienkārši kaut kā tāda. Bet tagad Indian porn. Indian porn, ok. Bet tu gribi Indian man vai Indian woman? Indian man. Es gribētu Indian DP. I like your style. Es gribētu, vai abi no diviem būs mazi. Pamēģinam Indian gangbang. Jā! Nē. Kas notiek šeit? Es.
Viņš skumi sieviete, viņš ir bēdīgi, viņš pagulēs. Jo skaties, es nezinu, vai tu varēsi likt šito iekšā. Nē, nu šito meiteni tikai. Satisfy you, ok? Uske liye kya karna? Mujhe malum hai, aap fikar mat kijiye, aapka kaam pura ho jayega. Viņa netiska, viņš varēs viņu satisfy. Man liekas, viņš piezinīja citai sievietei un pateikas, ka viņa varēs satisfy, jo viņa palika bēdīga. Bet viņa tikai tā atrada cerību. Kāpēc tā mūzika? Es gribu gangbangu! Bet viņam ir uzskačāta dirsa. Nu, viņa ļoti laba dirsa. Jā, bet viņa dabas ir pisties pret kameru ar dirsu. Jā, bet kad tu esi ievērojis, kad porno aktieriem arī džekiem ir tik laba dirsa, ņem tāda tiešām forša. Black Hawk Reactions Compilation. Es vakar skatījos Spider Reactions. Kā cilvēki tā kā reakto, kad viņi ierauga zirnekli, compilation. Šis ir cits compilation. Un šodien skaties Black Hawk Reactions compilation. Indiani, Hindi, audio, Pakistani, Indian guy, fucking. O, oh, king.com skatreiz skaties. Kinku? King.com, jā. Oh. Jā, jā. Man ļoti, man vēl aizpram patīk Black. Tā ir viena manā mīļākajām lietām. To es nesmu skatījies Black. Black? Man liekas, high quality. Kāpēc, kas tur kam nepatīk? Mm. Man liekas, tas ir child pornography, I can't. Tas ir child pornography. Es negribu. Es nespiedīšu. Es nespiedīšu. Nē, tu var uzspies, lai nobanotu. Uzspied, Kristiāna. Par kuru... Nē, nē, nē. Viņa noteikti nebija virgin. Viņa izdomāja vienkārši ilgt tur asins. Kāpēc? Uzspied, nu lūdzu. Es gribu to redzēt. Nē, es nezinu. Minūti garš video. Man liekas, tas arī child pornography. I can't. Nu, ja nē, tad nē. Būtu tas vienas uzspiest. Uz abiem no divi. Vien. Jā. Jā, tas būtu tas, kas... Tāpēc arī es nestos pārnu, es bieži vien tiešām aizēju ļoti, ļoti, ļoti tumšās vietās. Man paliek pašai par sevi kauns. Varbūt mums pabeidzam to Uldonu video? Jā, ejam apkārt pie Uldonu. Ok, Uldons nelas bet ir. Tā kā ārzim saviem, un tu izvēlēsi Johnny C. Un es izvēlēsi uz Johnny C. Lai atnāk to tik aprāt, who you... Nu labi, Jason Stekman, Oh, jā, es tik ļoti gribētu bildi ar šo Riley Reidu. Kāpēc viņš izvēlē... Pēc arī izvēlēs tikko sievieti. Bet kāpēc viņš negrib bildi ar Riley Reidu? Es gribu bildi ar Asakiru. Es gribētu podcastu ar Asakiru. Es gribētu vienkārši draudzēties ar Riley Reidu. Man liekas, viņa ir tik forša meitene. Viņa ir tik mīļa. Bet zini kā, mēs izvēlamies par tādas meitenes, jo viņas ir vienkārši simboliskas un tādas... Piemēram, porno nebūtu tas pats bez Riley Reidus un Asakirs. Man es Riley Reid pierāda to, ka netīšām vienkārši eksistējot mācas pasaulē, tas, ka porno zvaigznes ir parastas meitenes. True. Un viņa ir tik vienkārši parasta, smaidīga meitene. Man ļoti gribētos iepazīties ar... Es nesenosies arī podcastu ar Asakiru. Viņa ir gudra. Viņa ir ļoti gudra, ļoti rēcīga un ļoti forša. Man ļoti patīk arī Mia Khalifa. Un Riley Reid, man liekas, ir top 3. Man ļoti patīk Sasha Baron Cohen, es tikko vēl atcerēs, jebāl. I would marry him, I'd fuck him. You always just wanna end up with a guy who makes you laugh. Jā, true. Un vice versa. He makes me laugh. Oh, jeez, jā, Sasha Baron Cohen. Man, man, I would fuck noteikti Sasha Baron Cohen. John Hill. Zach Galifianakis. They're the same person. No, they're not. Jā, tas ir mans top 3. Bet Sasha Baron Cohen, man liekas, tīk seksuāls. Es pilnībā piemirstu par Čeksis. Vai ne? Tas viņš nav aktīvs. Viņš tā kā Tyler's The Creators vienkārši uzrodās un kaut ko nomet, un tad viņš atkal pazūd. Bet viņš ir tik talentīgs, un viņš ir tik gudrs. I love him. Skatās, vai kāds no saviem čipsiem ir vegāns. Jo man šobrīd ir veganuārs. Šit no siera čipši es šaubos. Nē, neviens no vegāniem. Skatās pa garšām. Tā ir jauna garša. Jogurts un sarkanais sīpols. Jā. Es nedēļ viņš vaļoju, jo to nepatika smarža. Jā. Kas ir sliktākā īpašība manī? Kas tev nepatīk? Tas, ka tu visu saki divreiz. Tu man... katru teikumu pasaki divreiz. Man nepatīk tas, ka viņš vienkārši runāja, kā viņš prezentētu ziņas. Kad tev ir bērns, tu nekādas lietas to nevarbūt pēc. Kas to mīļa, ka liet bērns? Kad viņi nav. Kad viņi nav mani iekšā. Oh, okay. Man tiešām divas dienas apakaļ bija sapnis, kad man piedzima bērns, es viņu baroju krūti. Man ik pa laikam ir tāda sapņa, un tad iepriekšā sapnī es sadūru savu bērnu ar heroīnu. Es nezinu, kāpēc. Oh, Dievs! Es nezinu, kāpēc, bet es viņā laidu heroīnu, un pēc tam es jūtos vainīgi, un tad es viņu slēpu, lai cilvēku nezinu, kas viņu salēdu heroīnu. Tad man bija sapnis, ko tā kā man, kur es baroju bērnu ar krūti, un man bija tik pretīga sajūta, tā kā man laikam ir tāda sapņa, kad bērni nav priekš manis. Bet man mīļāk lieta par bērniem. Es esmu lielā māsa daudziem bērniem un patīk, ka viņiem ir 2 līdz 5 gadi. Tad viņi ir jauki.
Man ļoti patīk bērniem actiņas, man ļoti patīk, ja viņiem skruļaini mati. Man ļoti patīk milzu acis bērni. Man bārši visiem bērniem milzu acis. Man patīk arī šāda apaļa baidziņa, man ļoti patīk. Man dažreiz patīk vienkārši brunāties ar bērniem. Man liekas, viņi ļoti izklaidējoši. Can we smash? Ja es šo kaut kur aplaudoju, ja tu noskatījies, paldies! Mēs Kristiāna tev redzēsim kādā citā reizē. Mums ir ļoti daudz kopīgi kolabi, es esmu pamanījusi. Man patīk. Labi, tas arī viss. Paldies! Atā, atā. Visu labu.